Jūs zināt, ko šis nozīmē? 25. Ka mums daudz nav jāzīmē. Davai, ej. Mums jāigrā. Labdien visiem! Jā, davai. Labdien šajā dienā, skaistajā. Turpinām. 25. sērija, kā jau mans... Bulgārs! Ha-ha-ha! Blākas esošais. Minēji. Ja. Mm-hmm. Nu, 25. jā. Neko mēs īsti vairs te neatceramies. Tas jo... Maik teiks. Ne. What about that? Ko, kas, kur? Huh. Nu, davai, ejam. Jom, pacan. Ko? Ha? Come get this down. Coming. Es nekad nesapriešu, kāpēc tam ķīnietim vārds ir ļevs. Krievu vārds. Ļevs. Tas ir bolševiks. Nacionālis. Ok. Nu, un? O, spēcība. Ai, runaway, bit! Pareizi ir nevajag teikt to. Bik! Vai! Be careful. Ah, man lejā jāja. Tu redzēji, viņa ir magnēta spējas viņu pievilkt to virvē. Jā, viņa ir tieši baila no augstuma. Nu, ī dīmbā. Asin kā aizbūst to. Nu, šī epizode iespējams varētu būt baila epizode. Atceraties, Uldon? Jūs gribat redzēt bailes? Jūs gribat redzēt asinis? Nu, tad laipni aicināt. Kas tā viņa iebāzās? Vai viņam? Now what? Follow me. Nezinu, Resident Evil sākās. Be calm. Resident Evil. Man šitas kaut ko atdāvīja. Stalker. Nē, Last of Us. Nevajag smieties. Tu nedzirdi, cik bailīgi mūzika skan? Te nav laiks smieties. Wow, supplied explosives. Viss. Takšā to tam būs explosives iespējams dabūt. Vēl labāks. God. Kā viņi tur dzīvo vēl? Šis man Skyrim draugurs atgādina tagad šitas view. Man... Jā. Te neviens dzīvais nenāk. Ko viņi ēd? Bet viņi var izdzīvot neēdot. Bet tad kāpēc viņi ēd? Nu kā? No, viņš, man liekas, sienā bija iekšā un nepamanīja. Ko tu lai? Pie sienas bija. Oh, shit. That thing was growing into the wall. Why? Until it fucking wasn't. Kad gāja iekšā, es neticēju un tāpēc es neko neteicu. Bet varēja redzēt? Jā, tur varēja piši. Ej, tu kaut xenomorfs. Tad es tikko atcerējos, kāpēc mēs vispār te esam. Mēs meklējam zāles, kaut kādas antibiotikas, painkillers. Paga, tu spēlēji spēlēji? Lai roku nocirs nostai meitenei. Tāpēc mēs šeit atrodamies. Ja kāds no gadījumā arī ir aizmirsis pilnīgi visu jaunu, tad es vispār atgādu. Pirmo reizi skatās, šis ir Last of Us 2. Ja kāds pirmo reizi vispār šo skatās aprakstā, ir jābūt playlist linkam. Kur jūs esiet droši aicināti laipni apmeklēt. Kā ir laipni apmeklēt, jūs varbūt jautājat. Jā. Tā, ka jūs ieiet iekšā. Un laiku nospiediet. Un nospiediet laiku. Piesubojiet kanālam. Un pasakiet jau jūs labākie. Un tad jūs arī atnākat vakarā uz Twitch kanālu. Un jūs arī tur piefollowujiet un pasakiet jau. Man patīk jūsu videoklipes. Gribēju pateikt jums paldies, un jūs piesubosiet. Pateikšu jums paldies kā pateicību, un piesubosiet tur kanālam, lai mūs atbalstītu arī, jā, teiksim, finansiāli. Jā. Palīdzēt. Jā, tas būtu laipni
Kā es tur pirms tam teicu? Laipni, Laipni aicināt? Nē, laipni. Tas bija loģiski. Bet tur bija neloģiski sapuļi. Tā, viņi nositās. Laipni! Laipni gaidīt? Nezinu. Epo. Tur maš var pārlikt? Es domāju, ka var, jā. Kāpēc slikt jau var vēlreiz novandīties no šajiem? Man nav šiem vēl. Oj. No nē, te nebūs variantu vēl. Palīdz! Oh! Palīdz! Un tas vēl nenomir. Wow, okay. Tas ir no viens puses otrs skraidu. Tas ir viens idiots. Tev ir loks. Iešauj mugurā kaut vai kādam. Jā, vēl pisīgi jau ārā gatavojas. Nē, te nekad pisīgi nevajag. Tev vajag šīvi kreftot. Nē, šīrā. Bet es izdomāju vienu lietu. Man šķies var ietsēdēt tur, tajā vienlietīgajā aiz muguras. Man tāpat redzēs. Var tev kaut ko pateikt? Tu kaut... Sāk. Tu kretīns? Man tev parādīja Google, kā kretīni izskatās. Parādīt man? Nē. Ok, redzam visu. Pilnīgi interesē, gribas ieiet Google paskatīt. Pēc tam pats. Kretīns. Ai, es tā klusām iešu. Vai cik vienkārši? Tik krīpi! Es negribētu šitā dzīvot, ja godīgi. Man liekas, tu gribētu. Viņš kaut kādā simtstāvīgā debesis krāpī, kurš var reāli sabrukt jebkurā brīdī. Tu ej iekšā un tur būtu stubi zombi. Galvenais, ka tur nav ēdiens. Kā tev liekas, tu esi bombas? Nu, kā es sēžu šeit epizodēs, tāpēc ir... Oh. Kur es no... Oh my god! Aaaaaa! Ja godīgi pareizi, tu man liekas vajadzēja būt. Nē, tur augšā taču vajadzēja iet. Laika. Nē, lejā. Tik snīko lejā. Bet nu turpinot, es esmu bombs, nu es galā esmu te. Rāsnais. Ej. Ak, nē. O tā. Tā arī nosaukt varam. Šī ir baiļu epizode. Skaidrs, kāpēc ļūs vairs nav. O, kas... Nu nevar būt, ka tur jā... Ir. Ej, pelēt citur. Yeah. Maitani! Watch out! Ak, nē. Tagad sākās! Nu, vod tas spēlējās! Es izdomāju nosaku Miramars! Viņi nomierināsies? Tušto! Stulbi, vai? Cerams, ka jā. Kris.
Keep going down. We're okay. Almost at the street. Going down? Kā, kur citu rēmu tā veids? Oh my god, tā ir reālākā infestācija! Man vibrēt sāk. Mums tu biji jāatslējā. Jā. Smeklēju bildi. Vajag uztaisīt kaut ko. Ļaunais zombijs. Nu ne, infestācija. Var arī māju kolonnas. Stealth modojam caur hausu. Reku coho. Ā, pēkšņi apklus, jā. Stulbeņi. O, divāns, reku. Viņi drāzās līdz beigām. Dzeltens būs, tu saproti par šito? Pēs? Nauda zīmīt dzeltenu. Pēs tātad. Tāpēc te būs vienkārši pēs par šito. Nebūs, tu pēc tam uzliks bīpiņu. Kas tas idejāts? Būs jāpastrādā bišķi. Nācerēs, ka vienkārši 12. Minūte, un jā, tas saģinās pastrādāt bišķi. Vieglāk nav muti, vienkārši aizvēr. Okay, progress. Love, you doing alright? Yeah. For you? If I'm being honest, not my best day. Kas tas bija televizorā? Varētu atrast izplētni un nolikt lejā. Tas būtu kaut uz jaudzi, kas šajā stūbajā spēlē lejā pašajā. Es vēlreiz prasīšu, kā atpakaļ tikt pēc tam. Man liekas, tur nebūs jāteikt. Viņa atradīs un viņš... two days later. Un viņa būs jau klāt. Atpakaļ mājiņās. Protams. Man liekas, tie ir tāda sistēma, ka vienkārši viņš zina. Tu neesi pietekam. Kas tas uguns metējis? What you get? What do dragons do, Liv? Breathe fire? Exactly. Kas tas tad Rikli būs, jā? Johnny Alien epizode. Šī spēle ir Aliens 5. Atradām flamethroweri. Standard. Infestācija. Es jau zināju, cik ātri tērēsies no lodas. Nu, to tu uzzinās, ka tu pats spēlēsi. Jo es neplānoju viņu šaut. Tātad tu neplāno vispār šo vienāc izmērkošies. Es plānoju vienkārši tik tālāk. Es negribu te fightot neko. Kas šeit nachar? Tur iekrācās.
Heidi. Tik ļoti negribas triggerot rasnu. Ah, redz, kā tas jādara. Streamer to būtu darījuši. Saka, viņš ir Kirgozlaņas. Viņš ir Kirilzvrim. Stūpie lopi, viņiem bija izdevība paēst, un viņi neko neēdīs. Tā viņi nākal tur 15 gadus stāvēs, nēduši. What is that? Wisconsin. A quarter of what? What? Okay. Do, tagad varētu Tāmī satikt. Hey, friend! Viss, ko te satiks, ir, ka epizode tūlīt beigsies jau. Ja godīgi vēl ilgi nebeigsies. Nu, tāpēc, ka ilgi vēl jāstaigā būs. Staigās, jā. Staigās līdz dastaigās līdz epizodes beigām. You can take your mask off. Mask off. Fergus. Atkal tas jau afro. Muzikantā. The hospital. It's right there. We did it. We sure did. Tu lai būs boss, jūs neko neizdarījāt. Jā, tu līt atkal čuvak būs, būs šī ir dievticīgi, ja tev lītās. Un... See that elevator right there? Es pat nebrīnīšos. Yeah. That's the path we would have taken. No infected. Cool, Lev. Let's not tell the others about what happened. I don't want Yara to worry. You're a good brother. Can I ask you a question? Okay. Do you regret shaving your head? We're not supposed to have regrets. Lev. I wish I had just ran away. Nā, es nav interesants games. Tur bija inčīgi, vismaz bailīgi. Mūzika skanēja ļauna. Tu jau būs vien vēl vien resni veceni kā boss un viss. Nā, nā, kas atkal. Firearms. Nā, nā, tas varbūt ir labs kaut kas. Šīs? Atdedzinošās tās ir lodis. Hunting pistol ammo. Heavy damage and high accuracy. Ok. Šīs ir labs. Šo mēs arī taisīsim tad. Redzēj? Tā jāspēlē. Ko recipe? Kāpēc vispār? Jo! Reku, tas... Secīgi gabal. Fun! Kāda jēga reāli? Tā jau man tos resursus medkitiem vajag. No, kas tie tādi vēl ir? Svobodai. Svobodan? This is as far as you go. This is as far as you go. Wait, why? Because they want to kill you. With me, they're just worried about a backgammon rematch. What's backgammon? I'm gonna go in the front door, grab the stuff, come right back. You're staying here, yeah? Yeah. Tā būs Resident Evil 2. Umbrella Corporation Hospital Pills. Un te būs Charlie's Veskers.
That's someone in the water. Tas es. I'm a wolf. Don't shoot. It's me. It's Abby. Abby? It's Abby. Shit. She alone? Open the gate. Hey, guys. Yo. Jesus, you swim here? The boat got fucked. I need to grab some medical supplies. I'm doing a thing for Isaac. We're moving all these assets to Isaac. What does he need? I can't talk about it. It's something away from the fob. Well, everything's getting moved out and packed up. Take a look, see if anyone's got what you need. Hey, is Nora around? Yesterday she said she was shipping out here. Just left the last transport, but she'll be back. Okay, thanks. How are they still getting new recruits? Maybe they're... Okay, Paldies, them no fighting, escalation, degradation. Hey! What you got there? Splints, tongue depressors, bedpans. Is there anything surgical? Saw some stuff like that inside a while back. Thanks. What the fuck? Oj. Biški uzcep? Cilvēku... Kas, cilvēku šašliks? Nē, nu... Kalns? Uguns, kad deg. Ugunskurs? Līgo. Avo! Cilvēku ugunskurs. Cilvēku ugunskurs, viss. Kad tas ir 22. Minūtē visu epizodu izdomāt? Paldies Dievam! You still clearing this place? Yep. One floor at a time. Still got supplies in there? Oh, for sure. Hey. Abby. They got you out here too? Yeah, what a haul. I need some medical supplies. Can you get me where I'm supposed to? Abby. Just checked in with Isaac. He wants you back at the farm. Let me talk to Isaac. Talk to him in person. You're going back with the next shipment. Sorry. What are you doing? She's been AWOL since yesterday. Give me your hands. No. Shit. Wow. Šis ir tik traģiski. What the fuck? Un tagad atvēl... Tas sīkais tur sēž un gaida vēl. Let me the fuck out! Un viņš domās, ka viņi reāli piedirs viņu. Lai māsa nomirst. You're gonna dislocate your shoulder. Nora. Šī stulba. Well, I never thought I'd see you on Isaac's bedside. Oh, respect. You find one at the aquarium? I talked to Manny. I need some medical supplies. Why? What happened to him? Compartment syndrome. Bashed forearm. You're not treating him, are you? Mel. We don't have a lot of time. Jesus. Most of these supplies have been packed and shipped already. What? We haven't cleared out the lower floors yet. Brotam, lower floors. Kur būs klikēt? Yeah, probably, but... It's rough down there. Brotam. I'll be fine. Tā ja šitā dzīve, Abby, vai tā... Necēsas vārdu. I had nothing to do with this. Elita nav. Of course. Alright, come on. Compartment syndrome. Fuck. Davai, skrien. Boy's lucky he's dating a doctor. All doing okay? Fine. God, she was so fucked up after Isaac talked to her. Isaac talked to her? After he found out you left base, Isaac interrogated all of us. He was rough on her. Did anyone talk? Nora! Where are you two going? To grab Abby. The boat's ready to head out. Well, I still got boxes on the third floor. Can you two bring them first? Boat's pretty full. Come on, I don't want to be here all day. Fine. Thanks. They're gone.
Anyway, did anyone talk? No. And you're okay? Always. Well, Manny's been worried sick about you. Hold up. All clear. So, you know I'm here? I bet he will soon. So what's Owen's plan once Mel gets at Armoth? He's been talking about Santa Barbara. He knows that's all bullshit, right? God, I feel so bad for Mel. Yeah. Me too. All right. These floors have the ICU, the trauma center, and a few surgical suites. Sounds perfect. There's a reason we haven't touched this area yet. It was ground zero for the whole city, where they brought the first infected before anyone knew better. It's gonna be overgrown to shit. Awesome. Ну то да, пись. Газ мастынь. May your survival be long. May my death be swift. See you back at base. Soon, I hope. Yeah. O, johaidī sākās. Nu, ko klikeri, stalkeri, blauteri, viss pēc kārtas vēl būs. Un liels tārps. Ja es labprāt gribētu lielo tārpu. Kur tu tādu informāciju dabūji? Te tāds es ir? Es esmu Jonatans Bulgarovičs. Jauns es, tipa čuvaks. Ok. Surgery, trauma, ICU. Bulgārs ir tas, kas saka patiesību. Jonatans Bulgarovičs, tas, kas tikai stulbības runā un neko vispār jēdzīgi nepateiks. Piemēram, tev Formula 1, to tam Schumachers atnāks arī. God. Regus, es teicu. Nu, davai, brāl. I had no idea what they were up against. Tā! Nu labi, uztaisīsim šī. Wow. Labi, šķērīts paliks te. Kāda jēga tev bija nāk? Wow. Tik boilī. This doesn't look so bad. Skaidrs. Tolīt būs. No, tur būs sūdrā. Ja viņi pasaka, doesn't look so bad. Tolīt būs. Okay, trauma or surgery then. Tas ir fenomenāli. Viņa nolec nostraga no šī tāda ten. A kā tu, nu kā atpakaļ tikt? Jā. Nu okej, okay, es saprotu, šī ir videospēle, tur būs kā atpakaļ tikt. Protams, bet no īstajā dzīvē tā, jā. Like, īstajā dzīvē cilvēks to nedarīs. Ja viņam nebūs plāns, kā atpakaļ tikt. Tu nevar paļauties uz to. A varbūt tur tālāk kaut kur būs lifts kaut kāds. Nu cilvēks tā nedarīs. Viņš, es nezinu, meklēs kaut kādu palagu un ar līks, lai ķipa tā kā vīrvi. Kā izdarīt, es no augšas nomest kaut kāds kasts lejā, lai pēc tam var sastēkot un tikt augšā. Saprat? Jā. Tur bija fine this. Good luck, asshole. Yeah. Okay. You fought the good fight. Te? Simpum. O, oh, es... Ah, oh, varbūt vajag, jā. Skaidrs. Wow. ER.
Tur sāksies, tas ir bez variantiem. Atceries, bija tāda spēle Resident Evil. Nē. Nē? Nē, kas tas? Nu, būs tur lietām, tu redzēsi, tur daudz bija tā. A, varbūt Janet cik bija? Jā. Cik tabletīts. Tas ir kaut kāda lūkšanās vieta. I'm glad I wasn't around during the outbreak. Nu, ko, lai arī kā mēs esam gatavi vai nē, bet mums tur jāiet. Jā. O, jopanī. Nu, būs. Tad šite, cik es sapratu, paši pirmie šitie zombiji tika turēti. Kad notika te viss. Šitī krīpī. Nāj. Stalkers. What the fuck? O, ne, dečo. Okay, this is a lot. Tev bail, ja? Jā. Es jūtu, ka te būs boss fights. Būs. Ja jau te nav parasti zombiji, es savākušu, ko vajadzēs, un būs boss fights. Pilnīgi spēle. Spēle man liek darīt šito, ja godīgi. Nu, neslikta opcija. A, kā es varu nomainīt lodis? Swap ammo. To pret, kreč atceries, shotguns pret mega bossiem būs. Mm-hmm. Tur dedzinošās lodes ir. Kur bija kaut kur? Ok. Kaut kur bija materiāls kaut kāds. Explosive, kāpēc es vispār taisīju? Neatceros anymore. Pamagīķie ignesas. Aiz tām durvīm būs. Tāpēc es tur neeju. Tur būs stars. Ak, nē, te arī vēl ir. Nu. Nu, ko, gatavs? Jā, surgery great. Insane? Kaip parasti. Ja viņi izskatīsies tāpat kā visi pārējais, būšu vīlies. Ja viņiem bija perfekta izdevība šito, nu, ar šito ieviest jauns enemies. Jā. Ķipa tie, kas jo šie ir paši pirmie, šitie visvairāk mutāciju pieredzējuši.
Protams, nīdz elektricity. Protams, kas ir? Nevarēja jau, protams, ļaut normāli izspēlēt, tā kā, nu, high-paced. Bet būsim godīgi, te būs visparastākie klikeri kādi. Jā. Un resnais Arturi. Viņi tu varēja ieviest tāds klikers, kas vēl dzīvi ir. Nu, ķipa, kas māk runāt. Help! Kā tā īdomā, jo ar laim? Taču uzbrūk. Redzēji? Kāds nav? Nav. Redzēji, redzēji, jā. You need power too. What the fuck? Viņi vispār modās, viss. Ak, tu sūc tās. To es vispār neredzēju uz sienu. Oh my god. Es reāli uz šito sienu skatījos, es domāju, nav. Un tad man likās, Anna, tad laikam šitajā zonā nebūs tā. Nē, atlip viens. Tātad šis iet. Tā. Kur tad jāiet? Man liekas ir apakaļ jāiet uz vienu no tām stulbajām istabām, tad bija vēl kāds šita ten. God. Can I get up there? Tas bija kaut kas jauns. Kur up there? Te? Kur? Tas ir ārpa, tas ir citā zonā. Kāpēc viņš šeit par citu zonu runā? Kur tas bija viens ļaunais. Te visu ir elektrībai. Kur tas ir, ja meklēt? Surgical suites. Aizver rīklu. Jā, jā, nav stikla sāk. Es negribu stiklu šaidīt. Pamodīsies tu. Use Lev in here, or Manny. Yeah, Manny. Manny would be great. We Johnny items. Laiks upgrade. Šitam varēs grenade launcher plāpt. Mike damage tikai. Fire rate pātrināt, aizmirstiet. Shotgunam damage, man liekas. Ja. Sanāk. He he he. Ar degošajām lodēm būs crazy. Reload speed. Ok, varbūt tad to. Four times scope šitam var uzvēt. High damage and slow reload speed. Ohoho, yeah. 80! Nu liekam, bet demārs ir labi. Šitam jābūt. Uff. Nu,
atomus arsenāls, tas bojeviks. Nacionālais bolševiks. Nomirs. Nu, tas tas boss, mm-hmm. kas tur būs. Mm-hmm. Tā, man liekas, tas būs zombijs ar machine gun rokas vietā. Urgats? Jā. Kaut tā būtu. 5 tablets vajag vēl. Ak, nē, vēl nē! Tabletes, lūdzu. 5 tabletes vajag. Padalieties. Tad visur needs nē, power. Okay. Nu ko? Ai, tu līd būs. Yes. Wow. Nu ko? Excellent, no samples. Yeah. Yo. Grab my pistol hunting. Oh, bet to man nevajag. Oh, šī to man vajag. Craft more sheaves arī vajadzāk. Labi, liekam te. Es izšauju visi. Tad viss. Tad skriem karavānu. Uz Tadžikistānu. Tu jebanais! Okay. Nav viss. Knocked us. My pistol, paņem tu grūti ar kontroliet. Ātri. Kostos tāds tu. Ai, explosive. That should make things easier. Paldies Dievam, ka resnais te nenāc. Nezinu. Kāpēc viņa tā vajadzēja nolamāties? Tā. Jā, šī... Nē, šī no... Ļoti lēni viņš reloado. Viņi brīdināja pa to, jā. Best game ever made. Bravo. Naturāls fenomens. Tev liekas, ka šajai spēlē mekāniks ir ideāli, jā? Jā. Tas labi. Man baterija izlādēsies, takš to ātrāk jābeidz. Tas labi, ka tev nevis pultī. Bet ja pat tad var turpināt igrāt.
Es jau laicīgi ņemāju. A kā es varu zināt, kuras ir īstās? Kurām flēmiņš virsū ir? Ā, bet jā. Ā, šīs ir īstās jau. Ā, tur var būt loģiski, tur bija tā, viņas blakas vien otrais stāv. Te bija jau. Ā, nebija. Nebija. Ā, man kas tā bija tā pati telpa, kas tur. Tā bišķi ēdieniņš, ok, nevajag ēdieniņu. Tik daudz tabletes dabūju. O, nu. Kā var nebūt, es nesaprotu. Ā, skaidrs, kas būs garāžā. Nevienā spēlē garāža nav labi. Resident Evil 2 remake'ā garāžā... Varbūt garāža slimnīcā, tāpēc, ka no... pazemē. Ā, nu es nezinu, varbūt tu var. Es saku, bet Resident Evil 2 garāžā Mr. X ietriecās vienkārši sienā. Vīs. Viss ir garāžas problēmas. 7. Resident Evil'ā čokam lāpst galvā ieciem. Jau uzmanās no aplipinātajiem. Jesus. Atkal viņa ar savu reliģiju. Oh my god. Oh my god. Es tur negribu iet. Tur kaut kas milzīgs ir. Un ļauns skrēja. Nevar būt, ka beidzot interesanti ir. Nā, ko te šito nepārbaudi? Šis sākums ir. Ā, jē? Jā, jā. Paprāvēt tajā sākumā priekš. Šis mums būs turpinājums. Oi, ja tas atdzīvos. Ok, tur nevar likt. Nevar. Žēl. Tāds sūdbedri. Tu... Vot reāli žēl, ka tur vot nevar iet. Tas būtu tik krūti iegodīgi. Tur kaut kas ir. Jā. Oh my god, nu ko? Nu ko, let's go. Vai šī spēle? Nu ko, skatītāji? To, kas jādu. Kas būs nākamreiz, to jūs redzēsiet nākamajā epizodē. Ha, jā. Tekšu to nospiediet laika podziņa iepriekš, es pajokoju. Es neesmu tāds lops. Es zinu, ka jūs gribiet redzēt. Bet mums ir jāpaspēj pa 10 minūtēm. Nemes? Nu, ir dimbā vimbā. Oh my god. Kā es neko nedzirdēju? Tur bija kaut kāds skan, bet nebija tik grandiozi.
teikšu, kā ir. Šitā zona bišķiņ samazina tas bailes. Nu, ja te arī fights būs, nebūs tik mīzeļaini, kā tur iekšā tajā operācijas zonā. Šitas... Pazina medical mašīnas. Lietas vienmēr tāds mīzeļainis. Vovo. Nekad nevar zināt, ko medicīna uztaisīja. Droši vien tur tajā stabil. Medicīnas mašīnā. 100%. Tu esi baptists? Nē. Un lietuvietis? Nē. Ok. Bingo. Oh, that's good. Ja šī būtu īstā dzīve, es tie ielīstāju, es taisītu ciet un tad lūtot. Jā. Būs pa logu jār... A, nē, man liekas, būs jābrauc prom, ka es sēdīsies pie mašīnas un centīsies aizbraukt, jo no muguras viss pakaļ. Ja tā būs, ja tā būs, tad wow! Yes. Pagaidi. Pagaidi ar sevi. O, tas tikai tas ir? Nē, nē, re, ko te kaut ko arī. Nu? Get ready to celebrate. Ja mēs slimnīcā, operācijas zonā, nekur nav nekas. Tur kājā ir seja viņa. Ok, Labajā, labajā. Man nav vienkārši laiks tik daudz tēmē. Reku, labajā pusē. Es nevaru tik ilgi tēmēt, ķip. Jo viņam tas auto aims un tam vēl tur jālabo, ķip. Tas šo tieši noķer. Tā nevar es reāli. Ok. It's not gonna stop. Look, shotgun! Shotgun! Ž.
žā, ka man nav nekāds molotovs, kaut kāds granāts, tikai flashbanger. Flashbanger, man liekas, arī nodar. Viņi jākraftu. Ok, viņš deg. Tā, ka viņš jau būs noplīs. Šis ir lowest difficulty. Es aizmirs, ka tur divas lots, tad reloads. Bļiņ, šitas var sūdīgi beigties. Mēs varam nepaspēt. Jā! Karšē hunting pistol. Tas stalkers nolādātais, a? Saļār! Stalker! Pasūko! Tie, tas ir atvanzāts stalkers. O, tu visi šodien! Ej, tu ķilēs! Tu mirsti šodien! Jums! Man reāli riebjās tas kontrols. Es gribu paņemt to automātu, bet es nevaru. Man ir tas krustiņš, nevien kvadrāts vēl jātur. Tik stulbs šitas ir. Es viņu paņēlu, tur un flamethrower izlaidu un lods, viņš nenomir tādā divām lodēm, viņš nomir. Veiko! Jā, jo flamethrower simts, tātad tas neskaidrē. Jā, tas neskaidrē. Ko? Ok. Viņš atdzīvosies, man liekas, kā ir nākotnē. Maids gabals sūdainis. Lohs. Kroči skatītāji, es domāju, pie šī arī tad jābeidz ir. Stundi ir visi, ir steidzam jābeidz. Jā, Krišs, paldies, nospiediet laiku un tiekam.